Šajā jaunā gada pirmajā dienā mēs ieklausīsimies šī gada lozungu vārdos. Un 2000. Gada lozungu vārds ir teikums no Marka evaņģēlija 9. Nodaļas 24. Pants, kur ir šādi vārdi. Es ticu. Palīdzi man manā neticībā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Ziemassvētki ir pagājuši. Par to arī vēstīja gandrīz visas gleznas, kurās attēlot Jēzus ģimeni. Jo redziet, tad, kad mēs skatāmies Ziemassvētku gleznās, mēs redzam to brīdi, kad Ziemassvētki ir pagājuši. Jo šīs gleznas vienmēr tēlo, ka svētā ģimene jau mierīgi sēž pie bērnu gultiņas, viss ir beidzies, vai varbūt ar bērnu uz rokām, klusums un miers, viss ir pagājis. Bet pašu Ziemassvētkus, pašu Jēzus piedzimšanas brīdi, nu varbūt ne brīdi, bet nu, to stundu vai to laiku, patiesībā netēlo gandrīz neviena gvezna, vismaz neesmu šādu gveznu sastapis. Jo piedzimšanas aina nebūtu nav tik mierīga, tik klusa un kārtīga, lai varbūt to attēlot gveznās. Jo tad, kad kāds dzimst, kad kaut kas dzimst, tad viss iet juku jukām. Tur viss ir nekārtīgs un nemierīgs, tur kādi ģīpst un tamlīdzīgi. Patiesībā ir grūti noķert brīdi, kad kāds dzimst vai kad kaut kas dzimst Jēzus gadījumā tāpat. Mēs zinām, ka svēto ģimeni bieži tēlo tādos vienkāršos apstākļos, kādi arī tie bija tajā mājā, kur Jēzus piedzima. Tur mēs redzam gleznās, ka viss ir noguruši un priecīgi, ka bērns ir beidzot piedzimis un viss ir galā, ir iestājies trausus klusums un miers, kas ilgs tik ilgi, līdz bērniņš atkal pamodīsies un iebrēksies. Piemēram, tāda izstāst šī aina pie Rembrandta. Viss ir beidzies, viss ir priecīgi, ka beidzies, un ir trausus miers, līdz kamēr bērniņš atkal iebrēksies. Bet zīmīgi, ka Rembrandta gleznā gaisma nenāk no pat piedzimušā pestītāja. Ja rūpīgi ieskatāmies pie Rembrandta, gaisma nenāk no dievišķā bērna, kā varētu gaidīt, bet tā staro no ikdienas. Viņa gleznā no kādas vecas vai mēnesis, no tā, kas ir mūsu dzīve, no tā, kas mums apkārt. Gaisma nāk no realitātes, kāda tā ir, no parasts ikdienas. Tā Rembrandtam bija gaismas avots. Arī mēs kaut kādā ziņā esam priecīgi un mierīgi, ka Ziemassvētki ir beigušies. Ka pagājušā nedēļa ir beigusies, ka decembris ir beidzies. Jo viss decembris taču tik daudzās mūsu dzīves jomās tik neikdienišķis, tik piesātināts, tik nemierīgs, tik pārblīvēts, viss iet juka jukām, gan mūziķiem, gan frizieriem, gan kosmetologiem, pārdevējiem, radio dīdžejiem, mācītājiem, pavāriem, dāvanu saņotājiem, reti kuram šis ir bijis mierpilns mēnesis. Mēnesis, no kura tik daudz gaida, uz kuru tik daudz liek. Mēnesis, kurā notiek uzrāviens un kurā, kā pie bērna piedzimšanas, visiet jukām. Taču vienā brīdī tas beidzās un sākas ikdiena. Un varbūt arī svētki. Jau Jāzepam un Marijai svētki ir tajā, ka viņi var klusiņām sēdēt un kaut brīdi neko nedarīt. Izbaudīt mierīgu brīdi. Tur nav nekādu svētku, bet varbūt tomēr ir. Jo tur ir tāds svētsvenīgs miers. Un varbūt šīs gleznas, ne tikai Rembrandta, bet daudzu citu vēstī,
ar savu vienkāršību un klusumu un mieru, ka Dievs grib satikties ar mums nevis slavas un varas brīžos, bet tad, kad viss ir sakārtots un perfekts, kad viss ir savās vietās, kad viss ir dziedināts un bērnības traumas atrisināts, ar visiem ir izlīgts un testaments uzrakstīts, bet Dievs grib satikties tad, kad viss vienkārši ir tāds, kāds tas ir. Un tur nav nekādas lielās gaismas, ko viņš gaida, vai kādas mūsu apņemšanās. Nekas nav pabeigts, nekas nav piepildīts tajā, kas ir mūsu dzīve, ar mums satiekas Dievs. Mūsu dzīves trausvajos pieklusuma brīžos mūs satiek Dievs. Tad mēs varbūt vispilgtāk varam just, kā viņš piepilda telpu, kurā mēs esam. Agros rītos vai vēlos vakaros, nakts vidū vai parkā lielpilsētas dunoņas vidū. Un tāpēc tā pirmā lieta, ko gribu vēlēt šajā jaunajā gadā, ir, lai mēs vairāk piedzīvojam šo gaismu, kas nāk no ikdienas. Vai mēs jaunajā gadā meklējam un piedzīvojam šo gaismu, kas nāk no Dieva klātbūtnes mūsu ikdienas vidū. Šodien ir jaungada diena. Pirms kādām stundām iesākās jaunais gads. Bet cik maldinoši ir šīs dienas nosaukums, to manam uzreiz. Jo kāds gan šodien jaunais gads? Tas nozīmē, ka vakar bija vecais. Bet vai tiešām starp vakardienu un šodien ir tik fundamentāla izmaiņa, ka esam spiesti teikt vecais un jaunais? Vakar vecais, bet šodien jau jaunais. Bet mēs labi zinām, ka patiesībā vakardienā nav nekā tāda, kas būtu policis vecs. Pat ēdiena vēl nav sabojājušies. Un šodienā nav nekā tāda, kas būtu kļuvis pilnīgi jauns. Un tā ir tikai valoda, kuru mēs lietojam. Gan vakardiena, gan šodiena patiesībā pieder pie viena veseluma, pie vienas realitātes, pie mūsu dzīves. Cits starpā man ienāca prātā, kad par to domāju, ka tieši tas pats attiecās vēl arī uz kaut ko, ko mēs pa paradumam bieži dēvējam par veco un jauno. Vecā un jaunā derība, mēs sakam. Taču tas, ko vēlāk kristieši sauc par veco derību, bija Jēzus svētie raksti, visu jūdu svētie raksti un pirmo kristiešu svētie raksti. Tas, ka līdzās šiem svētajiem rakstiem vienā brīdī, pie tam nebūtu ne uzreiz, bet pēc vairākiem gadu desmitiem sāka rasties vēl kādi citi raksti, kuri kristiešu dievkalpojumā sāk ieņemt līdzvērtīgu vietu svētajiem rakstiem. Tas notika tikai pamazām un lēnām, un tur nebija tāds robežšķirtnis starp veco un jauno. Pie tam, tas, ko mēs tagad saucam par jauno derību, tas nebūtu nav tāds pašsaprotams krājums, jo to var secināt, kad atveram to vaļā pēc ārkārtīgi lielās daudzveidības, kuras mēs atrodam šajos vienos vākos ilgtajos tekstos. Esam pie tā pieraduši, bet jau tas vien, ka viens otram līdzās ir vesela četri evaņģēliji, tas ir diezgan liels pārsteigums. Jo droši vien sākumā bija tikai viens, ko uzrakstījis Marks, un ar to pietika. Bet nāca Matejs un gribēja Marku papildināt un izlabot. Arī Lūka gribēja pārspēt savus abus priekšgājējus, un Jānis vispār bija sava ceļa gājējs. Taču neviens neuzskatīja, ka tas, kas tapis līdz viņam, būtu tagad vecs un jāradesot kaut kas jauns. Pretēji visām autortiesībām un tagadējās skolas kārtībai viņi rakstīja un norakstīja, pārrakstīja un pārlaboja tā, ka pēc tam pētnieku paaudzēm bija jānopūvās, lai saprastu, kurš no kura un kas bija pirms un kas tapa pēc. Un tikai tad, kad bija pagājis pusotrs gadsimts pēc Jēzus, cilvēki izšķīrās, ka tomēr būs četri evaņģēlī. Nu tā teikt, ņemsim visus, vai mums evaņģēlīju tik, cik debes pušu.
tā kā to vajag vēl nezināja, ka zeme ir apaļa, apsvēpa palika tā jēga, tad dodoties katram savā no citiem atšķirīgā virzienā, evaņģēlija virzienā atkal reiz visi satiksies vienu vietu. Un neviens nebija sliktāks, labāks, vecāks, jaunāks. Tas viss bija kā viens. Bet vēl jau pirms visiem evaņģēlijiem bija arī vēstules un vēl visādi citādi raksti. Un kad tas viss tap par jauno derību, tad tas notika bez lielām sāpēm un grūtībām, jo visa šī lielā daudzveidība un viedokļa atšķirība sagāja kopā vienu vietu. Vienos vākos tā, ka katrs tur varēja atrast savējo. Neko nevajadzēja harmonizēt un optimizēt, saskaņot vai pielāgot. Un redziet, kas notika. Vienos vākos aizgāja neatrisināti strīdi, nesaskaņoti viedokļi, pretrunīgi viens otram panti, un tas derēja. Un tas aizgāja līdz pašai dienai. Piemēram, viens evaņģēlis saka, ka Jēzus ir piedzimis Nāceretē, otrs, ka Betlēmē. Viens saka, ka Jēzus ģimene gāja no Nāceretes uz Betlēmu un tad atpakaļ. Bet cits atkal vēstī, ka no Betlēmas uz Ēģiptu un tad uz Nācereti. Katrs saka kaut ko savu, un tomēr tas darbojas. Tas iet kopā, tas iet vienos vākos. Un man šķiet, tas ir kristīgās ticības gēns, ka katrs var domāt pa savam, un tomēr visi piederēt pie kā viena. Un viss ir kopā pie viena galda. Visi, kas grib šim vienam galdam, vienam mīlestam piederēt. Varbūt tas arī ir, kas mani tik ļoti fascinē šajā ticībā. Un dārgums, kuru negribam zaudēt. Brīvība un vienotība vienlaikus. Nav vecā un jaunā, ir saknes un stumbrs. Ir stumbrs un lapotne, ir vapotne un ir putni. Ir putni un citas vapotnes, ir visas vapotnes un ir debesis. Vai arī pateiksim to citādāk, tā ir ticība, kurā vienmēr ir gan vecais, gan jaunais. Ticība, kurā vecais un jaunais savijies kopā, kura nav iespējama bez vecā un jaunā mijiedarbības, dialoga, jā, arī spriedzes. Bet pievērsīsimies šī gada lozunga vārdam. Atceraties, īsais teikums no Marka evaņģēlija. Es ticu, palīdzi man manā neticībā. No sākuma izrauc no konteksta šis teikums šķiet kā tāda nopūta. Tā varētu runāt kāds, kurš spēj un nespēj reizē. Kāds, kurš vēršas pie Dieva, sastopoties ar savu spēju robežām, kā pie pēdējā, bet varbūt arī jau pie pirmā salmiņa. Taču evaņģēlijā šie vārdi nenāk no nopūtām par grūto dzīvi. Tie ir kā tāds izmisīgs un agresīvs kliedziens. Un šos vārdus kādā dramatiskā Marka evaņģēlijas scēnā saka kāds tēvs, kura dēls sirkst ar kādu nesaprotamu kaiti. Viņš saka šos vārdus Jēzum. Es ticu, palīdzi man manā neticībā. Visi apkārtējie saka, ka šis dēls ir dēmonu apsēsts, ļauns gars viņu mētā. Pēc tā apraksta, ko mēs atrodam evaņģēlijā, varam spriest, ka šis cilvēks, šis dēls, ir slims ar epilepsiju. Nav brīnums, ka Jēzus laika cilvēka šīs slimības izpausmes pierakstīja augstākiem spēkiem. Pat šodien tā joprojām ir viena no noslēpumainākajām slimībām neiroloģijā un daudziem cilvēkiem asociējās ar kaut ko bīstamu, biedējošu, neizprotamu. Uzskats, ka lēkmes laikā cilvēkā iemājo ļauns gars bija pašsaprotam līdz pat 19. Gadsimta vidum. Un tāpēc epilepsijas slimnieki tika uzlūkot ar bailēm un aizdomām, izraidīt no sabiedrības, sodīt un pārmācīti. Tikai 19. Gadsimta vidū sāk atjaunoties uzskats, kas dažās antīkās kultūrās bija zināms jau pirms gadu tūkstošiem, ka slimības iemesls ir smadzeņu darbības traucējumi. Tie ir izpausmi,
kā šie traucējumi parādās. Un pats vārds epilepsija nāk no grieķu valodas vārda satvert, saķert vai uzklupt. Un tieši tā arī šo, kas notiek ar viņa dēlu, apraksta Marka evaņģēlijā. Šī dēla tēvs, viņš saka, tas viņu sagrābj, tas viņam uzklūpj. Un neviens nevar neko palīdzēt. Vispirms šis dēls tiek vests pie Jēzus mācekļiem, tie arī nevar palīdzēt. Skaidrs, nav jau vēl pat 19. Gadsimts. Nevienam nav pat skaidrs, kas tas viss ir. Pie tam varbūt neviens jau arī tā dīži negrib palīdzēt. Jo ko tur var palīdzēt ļaunā gara apsēstam, skat, ka vēl tas gars neiemetās pašos palīdzētājos. Kā teicu, vispirms šo dēlu ved pie Jēzus mācekļiem, tie neko nespēja, un tas arī ir saprotams. Un tad tu var tikai noskatīties, un tas ir, kas tēvam ir ļoti pazīstams jau arī iepriekš. Jo varbūt tie no jums, kas ir kādreiz saskārušies ar šo slimību, zina, cik tas ir biedējoši, tad, kad uznāk kārtējā lēkma. Tu var tikai bezpalīdzīgi uz to noskatīties, un tā tik bezpalīdzīgs no vienas puses jūtas arī tēvs. Pie tam bezpalīdzīgs arī ne tikai pret slimību, bet pret to visu likstu, jo tajā laikā būt slimam ar šo slimību, tas bija apkaunojums, tas nozīmēja ģimenes iztumšanu no sabiedrības un par šo slimību bija jāklusē, tā bija jāslēpj, tā bija tabū. Un tas, ka tēvs meklē palīdzību un nāk pie Jēzus un Jēzus mācekļiem, patiesībā ar milzīgu uzdrošināšanās iziet no šīs pelēkās zonas. Taču tad, kad mēs lasam šo stāstu Marka evaņģēlijā, mēs viņā jaušam tādu milzīgu nervozitāti, Un man šķiet, šī nervozitāte ir tas, kā atspogļojās, kā jūtas šis tēvs. Tur ir tāda milzīga jēzga, tur visiet jukām. Tēvs ir totāli izmiss panikā, dēls ir pārbijies, cilvēki histēriski klaigā, mācekļi droši vien cenšās attaisnoties, kāpēc viņiem nekas nav iznācis. Tur ir tāds milzīgs sajukums. Un tad šajā haosā parādās Jēzus. Tieši tad šķiet dēlam sākas kārtējā lēkuma. Un Jēzus arī šķiet kļūst visai nervos. Viņš cenšās noskairot slimības detaļas. Tēvs kliedz, ja tu ko spēji, iežēlojies par mums. Bet Jēzus atbild, ja spēji, kas tic, tam viss ir iespējams. Un tūlīt bērnu tēvs iekliedzas, es ticu, palīdzi man manā neticībā. Tāds ir šis stāsts. Jaunā gada lozungs var būt vadmotīvs visam šim gadam. Ir kviedziens, kas izvauž no izmisīgas cerības, sāpēm un bezpēcības vienlaikus. Un caur to kļūst skaidrāks, kas ticība ir. Nevis tikai noticēšana kaut kādiem apgalvojumiem, kurus nevar apšaubīt vai kurus, pa kuriem nedrīkst neko jautāt, kuriem vienkārši jātic, kaut arī nevienmēr tos var saprast un izprast. Tā ticība, kas atgriež šo dēlu dzīvē, tā ticība, kas dod arī tēvam jaunu pamatu zem kājām, Tā ticība, kuru ņem pretī Jēzus, ja tā var teikt, ir ticība nevis apgalvojumiem, bet ticība dzīvei un nākotnei. Jo ticība ir izšķiršanās dzīvot. Drosme būt. Nevis sastingums un panika, nevis paralīze un ļaušanās bailēm un bezpalīdzīgumam vai gļēbumam. Ticība ir izšķiršanās nepadoties, neļauties apkārtējo histērijai un uzskatiem, nepadoties izmisumam, grūtsirdībai un rezignācijai. Ticība ir izvēle, neskatoties uz visu, tomēr teikt dzīvei jā.
Ticēt, ka dzīves jēga ir nevis tikai kāds mērķis, kas mums būtu jāsasniedz, vai iestātos miers un apmierinātība, bet ticēt, ka visā ir jēga, ka nekas nav bez jēgas. Arī ciešanām ir jēga, arī nāvē ir jēga. Ticēt dzīves jēgai un vienlaikus cīnīties pret neticību tai. Tas ir eksistences pamats. Vai nu mēs ticam, vai neticam, ka dzīve no mums vēl kaut ko gaida, ka dzīve kaut ko vēl ir sagatavojusi mums, un par to ir tas stāsts. Ne tik daudz, ko mēs gaidām no šī jaunā gada, ko tas mums atnesīs, bet kas ir tas, ko šis jaunais gads gaida no mums? Kas ir tas, ko viņš gaida no mums, šis laiks mums priekšā? Lasot šo evaņģēlijas stāstu, uzkrītoši ir redzēt, cik lielu lomu šī slimā dēla veselībā spēlē viņa tēvs. Jā, patiesībā, cik lielu lomu tajā, kā mēs jūtamies un kas ar mums notiek, spēlē tas, cik ap mums ir veselīga vai neveselīga vide, labvēlīga vai destruktīva vide vai sistēma, kuras daļa mēs esam. Nāk prātā apustuļu Pāvilu pārmetums Korintas draudzai vēstulē korintiešiem, kurā viņš teica, daudz esot neveseli un daži pat miruši. Un Pāvils teica, ka tas ir tāpēc, ka cilvēki neatšķir kunga miesu vai citiem vārdiem rīkojas pretēji mīlestības principiem. Vai arī Jēkaba vēstulē mēs lasam, kur draudzes vecajie, proti atbildīgie par vidu un sistēmu un draudz, tiek aicināti izsūdzēt grēkus, jo ir kaut kādi grēki, kurus ir jāizsūdz, lai visa sistēma vai visa kopiena varētu tikt dziedināta. Un kas tad padara vienu vidi par neveselīgu vai destruktīvu? Vai tās nav bailes? Un vai tās nav vienīgā emocija, kur uzrunā eņģeļi, kad viņi pasludina, ka jums šodien pestītājs dzims? Eņģeļi saka, nebīstieties. Jā, varbūt šī neticība ir tēva panika un bailes. Nespēja pievērsties savam dēlam patiesi, nespēja mīlēt savu dēlu, kāds viņš ir, bet tikai šausmās gaidīt nākamo liekumu. Un viņā ir tā sašķeltība, no vienas puses viņš tic, un otrs viņš netic. No vienas puses viņš uz kaut ko cer, bet no cits viņš necer. Viņš mīl, bet tajā pat laikā viņš nemīl. Viens nedrošs tēvs, kurā dzīves centrā ir nevis viņa dēls, bet šī dēla slimība. Tā nu ir kļuvusi par to galveno tēmu, ap ko viss griežas. Un tāpēc šķiet, ka šim tēvam ir vajadzīga pavisam citāda ticība. Ticība dzīvei, ticība nākotnei, ticība, ka dēva dzīve nes kādu jēgu, ka dēva dzīvē ir kaut kas, kas viņam stāv vēl priekšā. Daudziem mums zināmais austriešu psihologs Viktors Frankls raksta šādus vārdus. Mums nav jāuzdod jautājums par dzīves jēgu, bet jāsaprot, ka šis jautājums tiek uzdots mums katru dienu un katru stundu. Dzīve mums uzdod jautājumus un mums ir uz tiem jāatbild. Nevis ar runāšanu un prātošanu, bet gan ar rīcību, pareizu uzvedību. Jo dzīvot galu galā nozīmē uzņemties atbildību par to, vai pareizi veiktu tos uzdevumus, kurus dzīve mums katram uzdod, vai izpildītu prasības, kuras rodas ikdienu, ik stundu. Šīs prasības, nu līdz ar to arī būtības jēga dažādiem cilvēkiem dažādos dzīves mirkļos ir dažādas. Tas nozīmē, ka uz jautājumu par dzīves jēgu nevar būt viena kopēja atbilde.
dzīve tādu, kādu mēs to šeit saprotam, nav nekas neskaidrs un izplūdzis. Tā ir konkrēta. Tāpat arī tās prasības pret mums katrā dzīves mirklī ir diezgan konkrētas. Cilvēka viktenis katram tas ir unikāls un neatkārtojams. Un līdz ko viktenis cilvēkam ir devis ciešanas, viņam šajos pārdzīvojumos spējā tos pārdzīvot ir jāierauga savs neatkārtojamais uzdevums. Viņam ir jāapzinās savu ciešanu unikalitāti, jo visā visumā nav nekā līdzīga. Neviens nevar atņemt viņam šīs ciešanas, neviens nevar tās pārdzīvot viņu vietā. Tajā, kā katrs, kuram dod šis viktenis, izdzīvos savas ciešanas, svēpjas unikāla, neatkārtojama varoņdarba iespēja. Es ticu, palīdz man manā neticībā. Vai citiem vārdiem, dzīves jēgu nevar atrast, to var tikai dzīvot. Ticību var tikai dzīvot. Ļoti konkrēti, ļoti tieši. Un tā arī ir tā ticība, kas rodās pirms visa, kam mēs gribētu ticēt. Pirms visiem vārdiem vai formulām. Un no šīs ticības tad arī dzimst viss pārējais mūsu dzīvē. Ticīgam cilvēkam viss ir iespējams. Proti tam, kas tic, ir iespējams viss, kas ir iespējams. Lūk, tā ir tā ticība, kur nevis vārdos vai runās, bet konkrētā dzīves izpausmēs, konkrētos darbos. Šai ticībai ļausimies jaunajā gadā vairāk. Vai lūk šī ticība, ka tam, kas tic, ir iespējams viss, kas ir iespējams, vai šī ticība ir tā un nekas cits, kas mūs satver un saķer, jaunajā gadā vairāk kā līdz šim. Jo tas ir mūsu ziņā, vai šis gads patiešām ko jaunu mums atnesīs. Vai šajā gadā dzims kaut kas jauns, kas saķersies ar veco, mijiedarbosies un radīsies kas tāds, kas vēl nav bijis. Varbūt tas ir, ko šis gads no mums gaida, šis laiks, kas šodien iesācies. Āmen.